Šoreiz mēs parunāsim par īsāko ceļu. Man ir jautājums, vai īsākais ceļš ir vienmēr ātrākais? Jā, mums ir divi punkti A un B. Un mēs varam iziet starp tiem šādā veidā. Gandrīz vienmēr liekas, ka īsākais ceļš ir arī ātrākais. Bet iedomājamies, ka mūsu ceļš sastāv no diviem posmiem. Viens posms ir dubļi, kur mūsu ātrums ir 1 metrs sekundē. Un otrs posms ir pļava, kur mūsu ātrums ir 10 metri sekundē. Ja? Un arī iedomāsimies, ka mūsu ceļš aizņem 10 metrus šeit un 10 metrus šeit. Tad cik ilgi sanāks mums kustēties? Ja, mums sanāk kustēties 10, pirmos 10 metrus mēs iziesim ar ātrumu 10 metri sekundē. Tas aizņems 1 sekundi. Plus nākamos 10 metrus mēs iziesim ar ātrumu 1 metrs sekundē. Tas aizņems 10 sekundes. Es stāstu ātri, bet jūs varat pārbaudīt vēlāk. Un tas aizņems 11 sekundes. Bet iedomājieties tagad, ka mēs izdomājam kustēties mazliet citādāk. Un mēs izdomājam kustēties šādā veidā. Šeit, kaut kur un šeit. Es pat uzzīmēšu tur citādā krāsā. Ar sarkano krāsu. Šeit un šeit. Tā, lai posms caur dubļiem būtu mazāks. Teiksim, ka šis posms aizņem tagad 5 metrus. Un šis posms kļuva lielāks. Nē, ja, un viņš ir 20 metri. Ja? Nu, īstie cipari jūs varat izreķināt paši, kādiem ir jābūt, bet es vienkārši pieņemu šādus ciparus, lai kopējais ceļš tagad ir lielāks, 25 metri. Un iepriekšējais ceļš bija 20 metri, vai ne? Tagad 25 metri, un iepriekšējais ceļš 20 metri. Tad kopējais ceļš būs lielāks. Bet pareitināsim laiku. Tagad laiks, kurš aizies. Mēs iziesim pirmos 20 metrus ar ātrumu 10 metri sekundē. Tas aizņems 2 sekundes. Plus nākamos 5 metrus ar ātrumu 1 metri sekundē. Tas aizņems 5 sekundes. Un kopā mēs iesim 7 sekundes. Tad sanāk, ka garāks ceļš tomēr aizņem mazāk laika. Un tas ir interesants rezultāts. Un kā mēs redzēsim vēlāk, gaisma izmanto šo principu savā kustībā.